mīļam vīram šodien ir dzimšanas diena, atkal paliek 18 ar astītī, rekā krusmāt uzdāvinā kādu smuku puķu pušķi, jā, vīriešu. Mēs ar Nelu vakar rosīti sataisījām, jā, siļķi kažoka atkal līdz naktei. Šodien mums te tusiņš ir kopā ar darbu, kā vienmēr mēs jau netusējam. Mēs vienmēr arī kaut ko daram, kā saka, liederīgais ar noderi. Šādi ir tagad saliktas arī caurulītas iekšā, kur tika izdurti caurumi. Šīs puses šādi izskatās. Nu, lūk. Tā, nu, tagad ir griešanas process vajadzīgs, jo mēs taisāmies samazināt. Tas, es to saucu viņu pa grodu, bet viņš nav grods. Samazināt diametru, un tāpēc tagad ir jāzāģē gabals ārā, lai varētu to izdarīt. Darba trauma, no jā, rekās. Dzimšanas dienas bonus, tā kā Alītim toreiz, ka lauza kāju, tā teica. Nu, tā ir, ka nepiemērots darba tērs, bet neko darīt. Tā, tika nomainīts ribzāģim tie te ripa saucamā. Čau, re, kur es esmu uzlīdusi. Lai no augšās! Re, kur Latiņā! Kur Latē? Latiņā! Tā lielai konserva unģai tiek ņemts nost vāciņš. Jā, tāpēc, lai neaizlidot. Urā! Koncert bunža ir vaļā! Okay,
mums šīs būs basēns? Nē. Viņš ir jāienas iekšā. Tur vienu jau vairs neko tur neiet. Te, kur ar to šito kurināsies pirtiņa? Sildīs pirtiņā. Tas ir basēnā kāņā. Nē. Jā. Mums ar dibenu iesi tūlīt. Labi, iesi. Mamma zeja. Nē, Alīte. Oi, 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 oi. Jā, mums. Nu, vot, kā izslēdzu tieši kameru, kamēr neredzēju to mirkli, kad nokrita tas bundžas gabals lejā. O, oh, jā, tramplīns. Rekur. Nu, jā. Nu, reku rampa. Reku tas. To var nolikt uz grīdzi un braukt pāri, jā. Nē, ka pats aizripo. Tagad tiks savilgts kopā ar to savilcēju oranžo, kas vīrama rokā, un tad tiks sametināts kopā. Re, kāda es gudra, man pat nevajadzēja stāstīt, kam tas domāts. Re, kur ripinās, ripinās. Es domāju, kas tur pa skaņām tādā. Zinu, zinu, jā. Frenci! Frenci! Ko tu tur kalna galā dari? Tādā veidā tiek savilts kopā. Gan viena, gan otra puse. Jā, rampa, es teicu. Nu, pagarlēt, tam viņa tik smaga ir. Jā! Ļoti! Viņa pa divatā nesmatā. Jā. Nu, virsū jau nav. Gandrīz stik, stik. Nu, pagaidi, būs vēl. Un tagad atliek tikai sametināt. Tas ir katls būs tur būs. Katls zupulā. Jā. Vā,
Varīsim zupiņu! Tā, makei! Tā, un tā reku vēl kūp vēl nedaudz. Tā ir jāsametina visa šī līnija kopā. Neatvērtos vaļā. Un tā notiek tas metināšanas process. Es filmēju ar acīm cieti un nedrīkst skatīties uz šādas. Uguns ar neapbriņotu aci. Tad rādīsies saule zaķīši. Nu, lūk, šādi izskatās tagad, te, trijās vietās pagaidām. Kritušais. Tu dzimšanas dienā pirmais kritušais. Sēžas. Tur ir jāpalka čučīt. Lūk, tāds izskatās gala rezultāts, jā. Viss ir sametināts. Līnija tā no ārpuses. Ko tu tur turi? Un tā ir no iekšpuses. Tā. Vajadzēja man steidzīgi aizskriet uz puņciem un uz pavasariem, un redz, kamēr es atbraucu, rekur jau kāda smuka sēnīte ir uztaisīta. Rekur. Šādi te izskatās te. Un tā. Apiesim tur, jāpaskatās. Un tā te izskatās tagad mums.